Ieklausīsimies 34. psalma, 9. panta sākumā. Baudiet un redziet, cik tas kungs ir labs. Debesu Tēvs, es Tev pateicos par Tavu vārdu, kas ir mūžam dzīvs, spēcīgs un varens. Kungs, paldies par Tavu garu, kurš mūs nepamet ik uz soļa, ka mēs varam dzīvot Tavam godam. Paldies, ka mēs varam baudīt to, ka Tu esi labs. Paldies par to, ka mēs varam baudīt un redzēt Tavus brīnumu darbus, Tavu klātbūtni un vadību ik uz soļa. Es lūdzu, ka šodien šis stāsts par Kalebu un Jozuo, ko iepriekš lasījām, par šiem spiegiem un apsolītās zemes redzēšanu, ka tas var mums būt par piemēru tam, kā Tu iesēji cerību cilvēku sirdī un kā Tu ļauj piedzīvot uzvaras kopā ar Tevi. Vai neies, Dievs svētī šīs pārdomas un to vārdu, ko Tu daļ klausīsimies un dzirdēsim. Tavā vārdā to lūdzu. Āmen. Sēdieties, lūdzu. Redzēt, cerēt un uzvarēt. Tāds virsraksts šīs dienas pārdomām. Un iesākumā tāds gaužām muļķīgs jautājums no manas puses. Kurš no jums, kurš no klātsošiem vai kurš skatās internetā, kurš vēlās būt neveiksminieks vai neveiksmīgs savā dzīvē? Kurš vēlas piedzīvot izgāšanos? Un, protams, ka neviens īsti nevēlas to. Mēs gribam, ka ik uz soļa mums sekmējas, ka viss iet kā pa diedziņu un nav kādas grūtības, sāpes, problēmas. Un tomēr dzīve nav tik vienkārša. Bet, lai atbildētu uz jautājumu, vai es gribu būt, lai man neveic, jāuzdod jautājums, bet kā tad izstās veiksme? Kā tad izskatās uzvara manā kontekstā, manā dzīvē? Ko es ar to saprotu? Tas ir jautājums mums katram. Kā es iztēlojos savu dzīvi? Kur tā ir jāvirzās? Kā es iztēlojos savu laulību, savas attiecības? Kā es iztēlojos savu darba karjeru vai kaut kādu dzīves lielo misiju uzdevumu? Kā es iztēlojos savu garīgo dzīvi? Ko es gribu redzēt? Un galu galā, ja mēs kaut kādus mērķus savā dzīvē uzstādam un tos nodefinējam, tad jautājums, kādus soļus es esmu gatavs spert, lai tos sasniegtu? Vai arī kādu laika posmu es esmu gatavs tiem nodoties? Vai es esmu gatavs kādreiz gaidīt, lai sagaidītu rezultātus, lai sagaidītu augļus, lai piedzīvotu to, ka kaut kas izdodas un īstenojas? Šodien lasījām par Jozuo, Kalebu, par 10 citiem spiegiem, kuri devās uz apsolīto zemi, Izraēla tautas ceļojuma, varētu teikt vēl sākuma daļā, kad viņi bija izgājuši no Eģiptes zemes, Izraēla tauta. Mēs zinām, ka viņi tūkstensī pavadīja apmēram 40 gadus. Vai esat kādreiz lasot šos stāstus, domājuši, cik ātri viņi nonāca līdz Horeb kalnam, kur Dievs deva 10 baušļus, vai cik ātri viņi nonāca līdz apsolītajai zemei, kad viņi aizsūdīja tur savus 12 spiegus, lai tie izlūkotu, kāda ir šī zeme. Šodien, ja jūs vēlētos doties ar kājām no Kairas līdz Jeruzālamei un ietu katru dienu vairākas stundas, jūs varētu sasniegt šo mērķi 3 līdz 4 dienu laikā. Tam nav vajadzīgi mēneši vai gadi. Nu labi, pieņemsim, ka tajā laikā nebija tik labs ceļu tīkls, kāds ir šodien. Un Izraela tauta bija stipri lielāka nekā viena vai divi cilvēku ceļojums. Ja iet miljonus cilvēku, tas vienmēr aizņems vairāk laiku. Ne? Bet arī tad, līdz šim notikumam, kur Mozus ir vadījis tautu tuksnesī, viņi ir saņēmuši 10 baušļus, ir likums, viņi ir piedzīvojuši daudz brīnumu lietas jau, ir pagājuši vien kādas 3 līdz 4 nedēļas. Varbūt mēnesis ir pagājis. Un viņi ir jau pie apsolītās zemes. Bet
kādēļ 40 gadi? Kādēļ ir tik garš posms, kur viņi pēc tam pavada laiku tuksnesī un nespēja sasniegt šo mērķi, ko Dievs viņiem teica, es jums to apsolu. Tas ir jums sagādāts, tas jums ir garantēts. Un šeit ir šis stāsts, kad Mozus izrauga 12 vīrus, nevis kuru katru vīru, bet viņš saka vadoņus no katras cilts. Nu, mums ir Latvijā Vidzeme, Kurzeme, Latgale, Zemgale, Sēlija varētu vēl pieminēt. Mums būtu kādas 5 tādas lielās cilts. Viņiem bija 12 šie cilts tēvi, no kuriem veidojās pārējā tauta. No katras tādu izcilu vīru, kurš var reprezentēt tautu, kurš ir spēcīgs, kurš ir ar asu prātu, kurš ir labs. Viņš dodās uz apsolīto zemi, lai to novērtētu, lai saprastu, kā ieiet šajā zemē. Un viņi arī dodas tur. Un viņi redz, ka šī zeme, kā viņi paši saka, ir zeme, kur piens un medus tek. Viņi redz to, cik skaisti ir iekopti dārzi, cik auglīga ir zeme, iepratim tam, kas ir tuksnesī, iepratim tam, kas bija Ēģiptē. Viņi redz, cik attīstītas ir pilsētas, kādi ir nocietinājumi. Viņi redz cilvēkus, kas ir augumā mazliet lielāki par viņiem. Spēcīgāki par viņiem. Viņi atgriežas atpakaļ. Pēc kāda laika viņi atgriežas atpakaļ pie Mozes un Ārona, tad viņi ir 40 dienas pavadījuši izlūkojot, vērojot, baudot kaut ko no tā, kas tur ir. Viņi atgriežas pie Mozes, Ārona, pie visiem vecajiem un stāsta, ko viņi redzēja. Un tas ir pirmā lieta, ko es gribu teikt. Cik svarīgi ir redzēt. Cik svarīgi ir redzēt to, uz kurien Dievs mūs vada. Cik svarīgi ir redzēt to, ko Dievs ir ielicis tavā dzīvē. Mēs varam uzdot šo jautājumu, kāds ir manas dzīves, kaut kāds apsolītās zemes izskats. Kā viņi izskatās. Vai es to vispār esmu mēģinājis saprast, vai es esmu mēģinājis iedziļināties, ko Dieva vārds saka par dažādām dzīves jomām, kā tām būtu jāizskatās? Vai man ir vienkārda, teiksim tā, tumša bilde par to? Vienkārši ļaujos situācijām. Šeit 12 vīri ir redzējuši, un viņi zina, kāds ir mērķis. Viņi aptuveni nojauši, kādi ir šķēršļi priekšā, kādas ir cīņas, kas viņus sagaida. Ceļojums, kurā viņi bija devušies, kā Izraela tauta, tas nebija sācies pirms 2 mēnešiem. Pirms mēneša, ka viņi pavadīja mazliet vairāk kā mēnesi spiegojot un vēl mēnesis, kamēr viņi nonāca. Tas ceļojums bija sācies pirms apmēram 500 gadiem, kad pirmo reizi Abrahams bija saņēmis no Dieva kādu uzdevumu. Mēs izlasīsim 1. Mozes grāmatā 12. Nodaļā 1. Pantu, kur Dievs saka Abrahamam, ej projām no savas zemes, no vietas, kur tu esi dzimis, no tēva nama uz zemi, ko es tev rādīšu. Tad atkal kaut kas ar redzēšanu. Dievs viņam saka, es tev parādīšu, kur tev ir jāiet. Seko. Jāatstāja kaut kas no tā, kas ir bijis. No drošības, no komforta, no tās vides. Un jāiet, es tev rādīšu. Es tev parādīšu, kur tev ir jānonāk. Un tad, protams, Abrahams jau nonāk apsolītajā zemē. Viņš tur jau kopā ar savu brāļdēlu Latu dodās, tad viņi atkal viņu saimniecības uzplaukst, veidojās arvien lielāks līdz brīdī, kad sākās jau neliela konflikta, tad viņi saka, labi, iesim katrs savu ceļu. Abrahams veido savu saimniecību ne tik auglīgā zemē. Lats, mēs zinām, dodās uz skaisto ielai, kur ir arī Sodoms un Gomoras pilsēta, kur atkal jau kultūra bija ļoti samaitāta, bet zeme bija auglīga. Mēs redzam, ka Abrahamam veicās labi. Viņš nobāzējās, viņš iemanto labu vārdu, viņu Dievs svētī tur. Bet viņa mazdēls Jāzeps pret savu gribu tiek aizvests uz Eģiptes zemi, ko arī Dievs lieto. Reizēm mēs tiekam aizvesti no tā, liekas, apsolījuma, no tās īstās vietas, kur mums jābūt. Bet Dievs to var lietot. Jāzep gadījumā viņš aizved vēlāk visu savu tautu, visus savus brāļus ar ģimenēm uz Ēģipti, kur viņi nobāzējās, atkal saņem svētību un pēc laika nonāk verdzībā.
Un tur ir sācies šis 40 gadu ceļojums, kurš bija daudz senāks, daudz ilgāks nekā tikai šīs pāris nedēļas, mēneši vai vēlāk arī gadi. Un arī Mozus, tad, kad viņš bija Ēģiptē un saņēma to uzdevumu, ej, ved šo tautu ārā no Ēģiptes zemes, viņš nebija īsti redzējis to apsolīto zemi. Viņš saņēma no Dieva uzdevumu. Bet šeit šie spiegi, šie 12 vīri, viņi skaidri redzēja. Viņi skaidri redzēja, uz kurien viņi dodas. Reizēm, kad mums ir kaut kāda neskaidra vīzija, kur mēs ejam, mēs varam virzīties tā mērķa virzienā. Un tai pašā laikā, reizēm, kad mēs ieraugam ļoti skaidri to labo, ko Dievs ir iecerējis tavai laulībai, tavam darbam, tavai dzīvei, tavam garīgajam cilvēkam, tavai mūžībai, mēs ieraugam, ka tas ir auglīgs, ka tas ir svētīts, ka tas ir bagātīgs, attīstīts un skaists. Bet te pašā laikā mēs ieraugam kādus šķēršļus. Mēs ieraugam kādas grūtības, kas mums būs ceļā, kas mums būs jāpārvar mūsu dzīvē, lai sasniegtu šo mērķi. Mēs dzīvojam laikmetā, kur katra mūsu personīgā pieredze tiek bieži vien likta pat augstāk par kādiem faktiem, realitātēm un arī garīgā ziņā. Mēs gribam piedzīvot šo piedzīvumu. Mums nepietiek ar to, ka Dievs pasaka, Dieva vārdā tā ir teikts, un tad, labi, tad es uz to iešu. Mēs gribam redzēt kaut kādus augļus savā dzīvē. Mēs pat mēdzam dziedāt, ir šī dziesma, ka es vēlos sajust tavu pieskārienu, just kā tu klusi čuksti manā dzīvē. Mēs ilgojamies pēc kaut kāda piedzīvojuma ar Dievu. Mēs gribam redzēt viņa brīnumu darbus savā dzīvē. Mēs gribam būt droši, ka esam uz pareizā ceļa. Mēs gribam redzēt augļus, jeb rezultātus savā dzīvē. Un mēs arī zinām, ka mūsu apkārtējie cilvēki vēro mūsu, jo viņi grib redzēt, vai tiešām tava ticība nes kādus augļus, nes mieru, nes cerību, nes svētību. Jēzus saka, ka katru cilvēku, katru koku pazīst pēc viņa augļiem, pēc rezultātiem, ko viņš nes. Jāņa evaņģēlī 15. Nodaļā Jēzus saka, es esmu vīna koks, un jūs esat tie zari, kas manī paliek, un es viņā, tas nes daudz augļu, jo bez manis jūs nieka nespējat darīt. Tad arī Jēzus saka, ka mums ir jānes kaut kādi augļi. Kas paliek manī, tas nes daudz augļu. Tad jautājums, kur virzās man dzīve? Kādi ir manas dzīves augļi? Vai tie ir labi, skaisti, jēgpilni? Un pār visam jautājums, kur virzās man mūžība? Vai es domāju tikai šīs zemes dzīves kontekstā, vai es redzu, ka virziens, kur es dodos, man aizved uz mūžību kopā ar Dievu, ar glābēju, ar ķēniņu, ka tā ir man apsolītā zeme. Ka viss pārējais ir pakārtos, ka tur ir daļa no cīņām, kas ir jāuzvar, bet mans mērķis ir mūžībā. Ka tā ir tā debesu pilsonība, par ko jaunieši nometnē domāja. Ka tur ir kaut kas lielāks, vai virziens ir pareizs. Un lai kādi arī būtu dzīvē apstākļi, lai arī kādas būtu cīņas, lai arī kādas būtu grūtības, Dieva bērni vienmēr redz iespēju. Viņa redz, kā Dievs tur var iejaukties, pat tad, kad liekas, ka ir bezcerīga situācija. Un te mēs ieraugam šo atšķirību starp Kalebu, Jozua un 10 citiem spiegiem. Viņi redzēja vienas un tos pašas dārzus, vienas un tās pašas pilsētas, vienas un tās pašas iespējas, cīņas, grūtības. Divi no viņiem teica, mēs varam. Mēs iesim, jo Dievs ir ar mums, mēs uzvarēsim. Un 10 teica, tas nav iespējams. Tās cīņas ir pārāk lielas. Bieži vien mēs augļus redzam tikai vēl nākotnē. Bet ir jāizdara kaut kāds priekšdarbs, lai tie varētu nākt. Mēs vēl neredzam augļus, vēl neredzam, bet zinām, ka virziens ir pareizs. Un tad mums ir jāsatver šī cerība. Cerība ir otrais vārds. Mums ir jāspēj cerēt uz to, kas ir priekšā.
Viņi redzēja, Izraels piegi redzēja augļus apsolītajās zemē. Viņi tos bija baudījuši un arī atnesuši savai tautai, bet viņi vēl nebija piedzīvojuši, ka tie izaug viņu zemē. Viņi bija redzējuši to kaut kur citur. Ir stāsta fragmentā, kuram mēs pārlicām pāri, 13. Nodaļas sākumā, ir teikts, ka viņi paņēma vīnogu ķekaru. Tika lielu vīnogu ķekaru, ka divi vīri to uzlika uz nesamā koka un nesa divatā. Rimī maksimā mēs neredzam tik liels vīnogu ķekars, kādu viņi šeit bija redzējuši un baudījuši. Un man patīk, ka mācītājs Vilfredo de Jesus, viņš runā par šo, viņš saka, ka viņš iztēlojas, ka tieši Kalebs un Jozuā nesa šo spieķi ar lielo vīnogu ķekaru. Un tas, protams, Bībelē nav, tā ir versija, un, ko šis mācītājs izvirza. Viņš saka, un šie divi vīri nesa, un viņi redzēja tik tuvu šo svētību. Iespējams, ka viņi pat noplūc kādas ogas un baudīja tās. Un tieši tā kā iepriekš lasījām, ko Dāvids raksta psalmā, baudiet un redzēt, cik tas kungs ir labs, ko viņš ir sagatavojis. Tā pašā laikā šī zeme, apsolītā zeme, tas mērķis, uzdevums, kas viņiem ir, tā vēl ir pilna ar citautiešiem, tā vēl ir pilna ar cīņām, tā vēl ir pilna ar grūtībām. Un šie cilvēki, kuri tur ir nobāzējušies, viņi negaida ar atplastām rokām Izraela tautu, tos miljonus cilvēkus, kas tūkstnesī gaida, lai tikai ieietu šajā apsolītajā zemē. Un 10 no 12 spiegiem saka, tas nav iespējams. Tas ir par smagu. Tas ir par grūtu. Labāk iesim atpakaļ. Kāds saka, labāk dosimies atpakaļ uz Ēģipti verdzībā. Tas būs vieglāk nekā iet un uzvarēt šīs cīņas. Un tad ir šie Kāleba vārdi, ko mēs lasījām 4. Mozes grāmatā, 13. nodaļā, 30. pantā, kur Kālebs apklusināja ļaudis, kad viņi klausījās, ko šie citi stāst, ko šie desmit stāst. Viņš apklusināja ļaudis, kas bija pie Mozes un teica, iesim tik un tos iekarosim. Mēs taču varam tos pievarēt. Mēs varam. Liekas, kā tas ir iespējams? Viņi redz vienu un to pašu un desmit, saka, tas ir bezcerīgi. Un divi saka, mums ir cerība, mums ir aizmugur, mums ir Dievs, kurš mūs pavadīs, kurš mums to ir apsolījis. Kāpēc ir tā, ka redzot vienu un to pašu, dažādi cilvēki redz dažādas iespējamos iznākumus? Un vai es esmu tas cilvēks, kurš redz cerību, kurš redz iespēju, kurš redz kaut kādu iespēju, kur Dievs var iejaukties un vadīt? Vai tajā pašā laikā es redzu bezcerību, es redzu zaudējumu, es redzu iznīcību. Un mēs savos dzīves ceļā, lai arī kāds būtu mūsu mērķis, mēs sastapsimies ar grūtībām, mēs sastapsimies ar cīņām, mēs sastapsimies ar šķēršļiem, kur būs jāpārvar. Un tomēr, lai šis mērķis, lai šī apsolītā zeme ir tas, kas mums ir kā tāds dzinulis, kas virza mūsu uz priekšu un Vēstule Ebrejiem 11. Nodaļā, 1. Pantā ir rakstīts, ticība ir stipra paļaušanās uz to, kas ir cerams. Tā ir pārliecība par neredzamām lietām. Te varētu teikt, tā, Matīs, tur ir neredzams. Tā ir tas ir tādēļ, ka tas vēl nav satverts. Tev garā tas ir kaut kā ielikts. Tavā iekšējā cilvēkā tas ir ielikts, ka Dievs tev to soli, ka tas ir priekšā tev sagaida. Un ticība ir stipra paļaušanās uz to. Tā ir cerēšana uz to, kas ir, ka tu to satversi. Baudiet un redziet, cik tas kungs ir labs. Uzņēmuma automašīna Ford izveidotājs un radītājs Henrijs Fords, viņš teica apmēram šos vārdus. Neatkarīgi no tā, vai tu tici, ka tu vari, vai ka tu nevari, tev ir taisnība. Protams, mēs varētu filozofēt vai pilnīgi visos gadījumos, tas tā ir, bet šīs bija tas gadījums. 12 spiegu piemērs ir gadījums, kad katrs saņem pēc savas ticības. Jo tauta, dzirdot šīs iespējamības 10 pret 2, ka mēs zaudēsim,
Viņa teica, nu tad nē, mēs nevarēsim. Mēs nevarēsim. Un viņa sāk dumpoties pret Mozu, pret Kalebu, Jozo. Viņa sāk dumpoties pret Dieva apsolījumu. Dievs paliek dusmīgs, viņš saka, labi, neviens no šīs paaudzes neiemantos apsolīto zemi, kā vien tie divi, kuri redzēja, baudīja, ticēja un cerēja. Neviens neiemantos apsolīto zemi, kā vien Jozo un Kalebs. Jautājums, vai es esmu gatavs ticēt, cerēt brīdī, kad es esmu mazākumā? Vai es esmu gatavs ticēt un cerēt un gaidīt tik ilgi, cik vajadzēs, lai sasniegtu mērķi, lai piedzīvotu uzvaru? Līdz pienāk Dieva noliktais laiks. Vai es esmu gatavs palikt uzticams? Brīdī, kad liekas, iet laiks un rezultāti vēl nav. Kalebam un Jozuā šie 40 gadi, es ticu, ka bija daudz grūtāk nekā varbūt pat citiem. Citi dzīvoja bez cerības. Nomirst viens, nomirst otrs, tuksnesī nav viegli dzīve. Kalebs un Jozuā redz, kā nomirst kādi viņu radi, draugi, neiemantojot apsolīto zemi, nepiedzīvojot Dieva solījumu piepildījumu. Šie spiegi, kas bija apsolītajā zemē, arī viņi nomirst viens pēc otra caur šiem gadiem, līdz beigās paliek tikai Kalebs un Jozuā no šīs paaudzes, un pārējie ir bērni, kas ir izauguši jau par jauniešiem un par pieaugušiem cilvēkiem. Tauta šajā laikā turpina no vienas puses kaut kur cerēt uz apsolīto zemi, tai pašā laikā domāt par Ēģipti, ka tur bija labāk nekā tuksnesī. Bieži vien, ka mēs virzamies uz priekšu, it kā savā garīgajā ceļā un izaugsmē, dažbīt mūsos iezogās šī sajūta, bet tur bija labāk. Tur bija varbūt ne labāk, bet vismaz vieglāk. Tur man nebija kaut kāda standarta, pie kā turēties. Es vienkārši varēju dzīvot un ļauties sajūtām ar visu to, ka pēc tam seko aplauzieni, sāpes un grūtības. Bet mēs redzam, ka Kalebs un Jozuā viņi paliek uzticīgi līdz galam. Un viņi ieiet šajā apsolītā zemē un piedzīvo uzvaru. Un uzvarēt, tas ir nākamais noslēdzošais vārds, par ko es gribu runāt. Mēs gribam uzvarēt. Mēs neviens negribam zaudēt. Tādēļ arī pirmais jautājums no manas bija, kurš grib būt neveiksminieks, un neviens no jums neliec kājās un teica, es. Mēs gribam piedzīvot uzvaru. Tādēļ mēs arī esam ar Kristu, jo mēs zinām, ka savā spēkā mēs nevaram uzvarēt. Bet viņš ir tas, kurš ir uzvarējis nāvi, kurš ir samaksājis par grēku, kurš ir samaksājis par manām kļūdām un vainām un ir ieicinājis šajā uzvarētāju komandā, kas ieies debesu valstībā. Mēs gribam uzvarēt, bet bieži vien mēs neesam gatavi uzņemties tās cīņas dzīvē, kas mums ir jādara, kur mums ir jāiet. Dievs mums iedod mērķi un sola mums būt līdzās līdz uzvarai. Bet bieži vien tā dzīve, kurā ir jācīnās, ir jādzīvo vien pašiem. Tām cīņām ir jāiet cauri mums pašiem. Un tās uzvaras šai gadījumā Izraela tautai nāca vien pēc 40 gadiem, kad Mozus arī bija starp tiem, kuri neiegāja apsolītajā zemē. Kad Mozus savu vecumu nespēka, dēļ viņš teica, Jozuā, tālāk ej tu, tālāk vadi tu, tu esi viens no tiem, kas redzēja un zina, kā tur ir jābūt. Un tu vadi tālāk tautu un Mozus aiziet kalnos, visdrīzāk nomirt. Un tikai tad tauta bija gatava doties uz priekšu. Un Kalebs, kurš bija redzējis un baudījis to, cik tā zeme ir laba, cik Dieva apsolījums ir labs, viņš bija līdzās Jozuā. Un viņš bija viens no kara vadoņiem Jozuā, kurš gāja līdzi un cīnījās. Un jāsaprot, protams, tas, ka Jozuā un Kalebs visu šo gadu laikā arī paliek vecāki. Arī viņi paliek arvien. Es domāju, viņiem gan muguru bišķiņu sāpēja, gan ceļu sāpēja. Viņiem bija kādi 80-85 gadi visdrīzāk tajā brīdī, kad Jozuā un Kalebs ieiet apsolītajā zemē un sāk cīņas, pirmās cīņas. Un Kalebs, pirms viņš iemanto savu zemi, savai tautai, savai ciltī, viņš jau 5 gadus cīnās par citiem. Tas nav tā, ka viņi iet un visu uzreiz kā uz paklāja, visu uzreiz kā uz paplāts. Tās ir smagas un asiņainas cīņas. Pēc 5 gadiem, kad viņi ir cīnījušies,
dažādas cīņas. Tad Kālebs dodas pie Jozo un viņš saka, ļauj man iet cīnīties. Jozo grāmatas 14. Nodaļā ir šī saruna starp Jozo un Kālebu, kur Kālebs pieiet un viņš saka, 9. Pantā, todien Mozus zvērēja sacītams, tiešām šī zeme, kur minus tava kāja, būs par mantojumu tev un taviem dēliem uz mūžiem, jo tu pilnībā sekoji kungam, manam dievam. Un Jozo un Kālebs, es atvainos, viņš negaida, kad viņam to kāds izcīnīs viņa vietā. Kālebs ir gatavs cīņai līdz galam. Kālebs iet un viņš saka, Jozo, viņš saka, tad nu dod man šo kalnieni, par ko kungs todien teica, jo todien tu dzirdēji, ka tur ir anākieši un lielas nocietinātas pilsētas. Varbūt kungs būs ar mani un es tos izdzīšu, kā kungs ir solījis. Un Kālebs savā sirmajā vecumā, viņš ir gatavs šai cīņai, lai piedzīvotu Dieva svētību, lai piedzīvotu to, ko viņš ir saņēmis savā garā. Ko viņš ir dzirdējis un redzējis un baudījis no tā kunga labestības. Viņš ir gatavs virzīties un uzvarēt. Vai es esmu gatavs cīņai par apsolīto, vai tu esi gatavs cīņai par apsolīto? Neatkarīgi no vecuma, Kālebs un Jozua mums nedod attaisnojumu, ka tas ir tikai jaunajiem un spēcīgajiem. Tas ir arī sirmajiem, kurš ir saņēmis savā gara apsolījumu, kurš ir redzējis un cer uz kaut ko. Mēs varam cīnīties par mieru savā zemē, savā tautā, savā ģimenē. Mēs varam cīnīties par garīgu izaugsmi un kaut kādu izlaušanos šeit. Mēs varam cīnīties pret grēku, cīnīties par evaņģēliju izplatīšanu. Mēs varam cīnīties pret ļaunumu un tumsu šajā pasaulē. Pāvils vēstulē, pirmajā vēstulē Timotejam raksta, cīnies labo ticības cīņu. Turi cieši mūžīgo dzīvību, uz ko tu esi aicināts. Kā to izdarīt? Kā cīnīties šo? Kādi ieroči mums ir pieejami? Dievs, Dieva vārds mums runā par dažādiem ieročiem, kas mums ir dot, bet es gribu ieraudzīt divas pāris lietas, ko Dieva vārds mums rāda. Kas tad mums ir jādara? Vecā darība, pravietis Miha, viņš saka, dari taisnību, mīli, žēlastību un pazemīgi staigā Dieva priekšā. Tad es varu darīt to, kas ir taisnis. Darīt to, kas ir labs. Dzīvot svētu dzīvi. Tās ir manas cīņas, kas man ir jāizdara. Tai pašā laikā tā ekspektācija no citiem, tās gaidas no citiem ir tas, kas viņiem var parādīt žēlastību. Es viņiem varu parādīt kaut ko no tā, ko Dievs ir ielicis. To, ko Dievs ir parādījis man. Un pazemībā staigā Dieva priekšā. Savukārt Jēzus Mateja evaņģēlijā, viņš iedod šo visaugstāko bausli. Viņš saka, tātad augstākais bauslis ir kas? Mīlēt Dievu. Mīl kungu savu Dievu ar visu savu sirdi, ar visu savu dvēseli, ar visu savu spēku un prātu. Šis ir pats lielākais un pirmais bauslis, bet otrs tam līdzīgs mīl savu tuvāko kā sev pašu. Tātad pielikt visu savu spēku, prātu, visu, kas manī ir, lai mīlētu Dievu un mīlētu līdz cilvēkus. Tas ir tas, ko Jēzus sagaida. Tātad pats dari taisnību un pieķeries Dieva mīlestībā, ja esi gatavs parādīt žēlstību ikvienam cilvēkam. Un jo vairāk mēs tuvosimies Dievam, jo vairāk mēs viņam pieķersimies un mīlēsim viņu, jo vairāk mēs ieraudzīsim šos debesu pilsoņu, augļus savā dzīvē, jeb augļa izpausmes varētu teikt. Un tie būs arvien nobriedušāki, skaistāki, sulīgāki, gardāki. Un tos varēsim baudīt ne tikai mēs paši savā dzīvē, bet citi saņems svētību caur mums. Nā, Pāvils noslēgumā vien atgādināsim to svētā gara augļa izpausmes, kas ir vēstulē Galatiešiem rakstīts, kur Pāvils raksta, bet gara auglis ir mīlestība, miers, prieks, izturība, krietnums, labestība. Uzticamība, lēnprātība, savaldība. Pret tādām lietām nav bauslības. Neviens likums tās nespējas ierobežot. Ja mēs šo varam sevi ieraudzīt un kultivēt, tuvojoties Dievam, piedzīvojot, ka svētais gars iemājo mūsos, tad mēs varēsim piedzīvot šīs uzvaras. Mēs varēsim piedzīvot uzvaras, kas mūs ved arvien tuvāk
mūžībai, godībai, klātbūtnei ar mūsu kungu un ķēniņu varēsim nest svētību. Tādēļ ieraugi, ko Dievs ir sagatavojis tev. Ceri un esi uzticams Dieva vārdam, paliec uzticams līdz pienāk īstais laiks un esi gatavs uzņemties cīņas, lai piedzīvotu uzvaru savā dzīvē. Aicinu, ka mēs varam zemoties. Varenais Dievs, es Tev pateicos par to, ka Tu esi uzvarējis un samaksājis par mūsu pārkāpumiem un grēkiem. Paldies Tev par to, ka mēs varam Tevi saukt par savu tēvu, par savu kungu un ķēniņu. Paldies Tev par to, ka Tu ieicini mūsu dzīvībā. Paldies par to, ka mums ir ne tikai šīs zemes apsolījumi, bet arī apsolījumi par mūžību. Paldies, Jēzus, par Tavu uzvaru, par nāvi, par grēku. Paldies, ka Tu esi ieicinājis mūs savā armijā, savā ģimenē, savā mīlestībā. Paldies Tev par to, ka mēs varam, sekojot Tev, piedzīvot uzvaru tik uz soļu. Jēzu, es lūdzu, ka Tu palīdz mums arī sagatavot šajā brīdī sirdi un prātu, lai baudītu vakarēdienu, lai atminētos to, kā Tu esi izlais asins par mums, lai mēs varētu tikt glābti. Kungs, paldies, ka Tu esi visu svētību avots un devējs savai tautai, saviem bērniem. To arī lūdzu tavā svētā vārdā. Āmen.